Es bārdu audzēju 10, 12 gadus. Ja kādam ir jautājumi. Lai aug vēl. Pataustīt pēc tam varēs. Viens saliņš. Bizīte sapītā buča. Es iedošu buču. Alai nelikšu. Tā, man mīļie draugi. Ir 14. novemberis. Vakar dzimšanas diena bija Ojāram vācietim. Mēs varam nosvinēt, jo tas ir dzejnieks, kas reizē ar Imantu Ziedoni drūmajā pēckara gados, 60., 70., jau 50. gados, kuri par spīti visiem sovietu aizliegumiem paust kaut brīvu vārdu, viņi pamanījās rakstīt dzeju, tulkot Meistaru un Margaritu. Ojārs vācietis tulkoja. Un es jums gribu celt priekšā, jo es tagad domāju, vai es drīkstu pirms Ojāra vāciešu dzejoļus lasīt savus dzejoļus? Nav smuki. Pēc Ojāra vāciešu dzejoļiem, ko es nolasīšu, lasīt savējos, vēl mazāk smuki. Izlemiet paši. Man šajā rokā ir mani dzejoļi. Te ir Ojāra vāciešu dzejoļi. Kā es viņus nolasīšu? Sācās saviet. Kā es nolasīšu? Saliec viņus kopā, tāda kārtas. Miksēt. Es ne tuvu nebūšu Ojārs vācietis. Ne tuvu. 100 punkti. Un nevajag būt. Un nevajag būt. Ja tu esi gaļt Māris, aplaus gaļt Mārim. Es jūs tomēr mīlu cilvēkus, kas dzer, ļēgro, iespējams arī vēmjais stūri, bet jūsos kaut kas ir tāds. Un es jūs ticu. Ojārs vācietis. Ojār, vācietis satiku. Aizer muti! Tas bija labais, jā. Es varu palūkt klusumu. Pasaki man priekšā, kur ir rietumi. Es to pusi aiztaisīšu ciet, jo man šodien negribās, lai saule riet. Un kā pūksteņi iet, šodien negribās. Jo sit puls tik taisnīgi un asi, ka nav laika stundās, kalendāros, mirkļos. Laiks ir asinīs. Latvijas karogs? Jā, būs tūlītās. Ojāra viens no vispatriotiskākiem dzejoļiem. Pūt vējiņ, tā ir tautas sirdsapziņa, un tai mūžam tādai būt. Pūt vējiņ, dzeņ laiviņu, pūt vējiņi, pūt, ries klons vai pļavas cīņi, vai nu vagars, vai nu jods, un tik vien tā, pūt vējiņi, cik tu jāņu naktīs zods, esi mierīgs, dzīvo rāmi, kamēr kauli sausi kalst, Dieviņš aizdos savu prāmi, nokļūt tur, kur veļu valsts, pūt vējiņi, dzen laiviņu, aizdzen mani kapsētā. Mūža svilst, kā darvas ķipis, platā mugura kā galds, 5. gads vāks savas trīpas, apkārt sarkans, vidū valds. Pārāk cieta āda viņiem, tad lai palīdz miets un pļī. Nav nekāda pūtvējiņa, ir božets ar jāhraņī. Pūtvējiņi dzen laiviņu, aizdzen mani katorgā. Durkli zemē, plecās soma, pūtvējiņi spārnu splēt. Pietiek pelēt, pietiek domāt, jāiet kaut un jāiet sēt. Paliek gaisā zili sapņi, ej, kur tālums gaida zils laiks. Un svešā Pēterpilī sākās tā Pēterpils. Pūtvējiņi dzen laiviņu, aizdzen mani revolūcijā. Atkal liktenis bungas uzsit, atkal viņam ņirdzīgs spīts. Vienam stobrs ir uz vakar pusi, otram ņemts uz grauda krīts. Pūtvējiņi vienam šķiet, tiem, kas abās pusēs ļimst. Mēs dzīvojam
Starp 11. un 18. novembru. Pareizi. Bet ceļos turpinās. Divas laivas stāv uz vietas, un pats tu arī varbūt tu stāvi tur, kur grimst. Pūt vējiņi dzen laiviņu Borovkā un Volhovā. Pūt vējiņi skan saudi, kaut tos mūži pēc nāves sauc. Neviens skangals tā nav skaldīts, neviens pīsls tā nav malts. Pūt vējiņi, cik ir dūšas, netik viegli masti lūst. Pūt vējiņi, kamēr pūšas, kamēr buras ir, kur pūst. Pūt vējiņi, dzen laimiņu, aizdzen tautu mūžībā. Tā ir tauta sirdsapziņa, un tai mūžam tā tai būt. Pūt vējiņi, dzen laiviņi, pūt vējiņi, pūt. Arī Ojārs vācietis. Dabūjis pasi un kļuvis cilvēks. Saskaitījis naudu un kļuvis bagāts. Nopircis mašīnu un kļuvis ātrs. Nopircis binokli un kļuvis tāredzīgs. Nodzīvojis dzīvi un kļuvis. Neteikšim, ka gluži nekas, bet Dievs, kas nav kļuvis. Oika. Viņa tauta sauc Oika. Cik mīļi. Oika. Piesaukšana. To mēs visi zinām šo dzejoli. Kuries? Slīpā Lietuva mana guns. Kuries? Buries? Pāri senču kauliem mana sirdsapziņa buries. Kuries? Mana tauta. Mana dūša. Tu ries. Debesīs un zemē mana lolemtība turies. Āmen. Āmen.